Šorīt pie mums komiks, tagad 8:38 minūtes un stafets kociņš Ilzē. Bez jokiem. Labrīt, labrīt visiem vēlreiz. Šī diena būs nokrišņiem, magāta arī vēsa. Nav gaidāms lietus, ir gaidāms arī slaps sniegs, un šajā rītā vēl vietām dārba pērkons. Gaisa temperatūra +1, +6 grādi, vakar pusē vēsāks, arī Rīgā tikai ap +3 grādiem šodien, un gaidāms nevien lietus, bet arī slaps sniegs, un ceturtdienas nakts auksta, bet tā labā ziņa ir tāda, kad nedēļas izskaņā kļūs siltāks. Vismaz nedēļas, kā pārstrādāsiet papīri. Kas tad vēl ko parunāties? Jā, sēžu. Došu bērniem zīmē. Nu, visu, bet tas... Salstam, mēs pagaidām pa darba dienām, jā, līdz nedēļas nogalē. Labā ziņa, ka būs bagāta diena. Tas, ka nokrišiem, tas nekad būs bagāta. Lai jums bagāta šī diena, atcerieties, es darbu jādodu šodien. Vismaz tikai tad, ja jums tas ārkārtīgi patīk. Rītā ēna diena. Tiekamies. Salstam, spīdēt. Jā. Ērdies.